vienkārši skaisti. Tas nav tā ikdienišķi. Simfonieta Rīgas stīgu kvarteta mūziķa komponista Džordža Krama skaņdarba Melnais eņģelis partitūru dēvē par mākslas darbu, kurā tāpat kā vasaras vakara kamermūzikas koncertvietā, mākslas telpā Zuzeum gleznas klausītājos uzjundīs emocijas. Mēs arvien vairāk tā kā tiecamies un pietuvojamies tieši šai mūzikai, kas ir tā dziļā mūzika. Tur ir ne tikai gaišās skumjas un ne tikai dvēseli un skaistums, bet tur ir līdz pretīgumam vienkārši ārprātīgas skaņas, un mēs varam parādīt tādu agresiju un visu to, ko mēs šobrīd arī pārdzīvojam un jūtam. Cikla Vasaras vakara kamermūzika 4 koncertos no 24. augusta klausītājs aicināts doties pārgājienā no baroka laika līdz mūsdienām. Opus Melnais eņģelis ir viena no mūzikas virsotnēm, kas izskanēs 26. augusta vakarā. Abi divi ir ar ļoti nopietnu šo te saturu uzstādījumu. Kramba skaņdarbs ir sarakstīts kara laikā, un diemžēl tās alūzijas ir tieši tāds arī šobrīd. Un Šuberts nāve un meitene ir tāda par šīm arī lielajām tēmām. Nāve, dzīvība, kas uz ko tiecas, kas no kā nāk. Kā atbalsts Melnā eņģeļa pasaules haosam ir Francis Šuberts, savā stīgu kvartetā Nāve un meitene, romantismu laika mūzika. Viņa mūzika vienalga visu laiku caurvīja tāds pārpasaulīgs gaišums vienlaicīgi un tāds skaistums. Un tas, to, ko tikko teica Kristiāne par kaut kādām šausmu skaņām, tad tā tur Šubertā nav vispār. Mūziķi vasaras vakara kamermūzikas vakars gaida. Tā ir atgriešanās pēc atvaļinājuma un iespēja izpildīt skaniski augstvērtīgu un cilvēciski draudzīgu mūziku. Pirmo reizi mēs ar simfonietas kolēģiem spēlēsim programmu uz baroka laika instrumentiem. Tie nebūs mūsdienu instrumenti, vienkārši baroka mūzika, bet tas būs tā, kā tas varēja skanēt tajā laikā. Mēs arī atgriezīsimies pie Steve Reicha Different Trains. Tas būs pēdējais vakars svētdiena. Un ļoti liels prieks man ir par to, ka Gerard Grisé Vortex Temporum beidzot atskanēs ar publiku. Koncertu cikls Vasaras vakara kamermūzika sākas 24. augustā mākslas telpā Zuzeum. Ilze Strenga, Normans Šķirkste, Latvijas televīzija.